Beidzot, beidzot, beidzot tas ir noticis. Tik ilgus gadus es aicināju to. Citām pašvaldībām jau tik ilgus gadus tas bija, bet tagad arī mēs neesam vairs garīgā atpalicības zona šeit Dobeles novadā. Nē, mēs vismaz, ja runa iet par video ierakstiem no domes sēdēm, varam beidzot kaut kā turēt līdzi. Tas kanāls vēl pavisam jauns. Viņam vēl tikai 3 abonenti, no kuriem viens esmu arī es. Tātad pat lielākā daļa deputāti, kuri tur sēž, tai domas sēdē vēl nav abonējuši šo kanālu, ja? Kur nu vēl kaut kāda neliela daļa no domes un pašvaldības darbiniekiem. Bet tas kanāls eksistē. Un video ieraksti eksistē. Un beidzot ir iespēja tiešām noskatīties viņus. Labi, jau samērā ilgu laiku bija pieejamas Zoom sēdes, bet ja tieši tai brīdī, tai momentā tev nebija laiks, tad tu to Zoom sēdi nevarēji noskatīties. Un vēlāk tev nebija vairs variantu. Tas bija vairāk tāds COVID-19 ierobežojumu laika risinājums, kur tiešām nebija padomāts cilvēku. Nu, teiksim tā, Gorskis šito paziņoja samērā ātri pēc tam, ka viņš nāca pie varas. Un jau vēl Spridzāna laikos es vokāli vairākas reizes aicināju, ir arī vēl samērā veci. Video, protams, nepārāk populāri ar kaut kādu samērā nelielu divciparu skatījumu skaitu, kuros es aicinu tiešām, nu, Redland translēt domas sēdes un viņas piedāvāt video formātā, vai tas notiek Facebook vietnē, vai tas notiek YouTube. Nu, vismaz YouTube es tagad esmu šo lietu pamanījis, es viņu pamanīju vispār pētot Dobeles novada pašvaldības mājaslapu saistībā ar vienu citu apjomīgāku video sižetu. Un, nu, tur ir norāde. Tur nav līdz šim norāde uz kaut kādiem video Facebook lapā. Arī politisko spēku mājaslapās, jā. Piemēram, tur Latvijas Zemnieku Savienības Dobeles nodaļas mājaslapā, ne Facebookā, ne YouTube, nav norāde, ka eksistē šāda lapa. Bet es to saredzu kā personīgu uzvaru, ka tagad šāds kanāls eksistē un man ir daudz slikti vārdi sakām par to, kā Dobeles novada pašvaldības strādā, bet tas, ka šeit beidzot ir izveidots kaut kas, tas ir kaut kas pozitīvs. Protams, tam visam ir vēl telpa uzlabojumiem, tā pa piemēru, nu, vismaz tām domes sēžu video filmiņām ir līdz šim samērā slikta kvalitāte. Viņam vislabākā izšķirta spēja ir 1080p, bet nu var just, ka tā kvalitāte reāli ir krietni sliktāka. Un, nu, tas ir vienkārši Zoom ieraksts, kuram kā tiešraidei nav tik laba kvalitāte. Bet reāli man tomēr patīk, ka tagad var kaut kā reālāk saprast, kas notiek. Tu var redzēt, kas runā. Jo ja jūs pirms tam pamēģinājāt klausīties tos audio ierakstus, kurus viņi piedāvāja, ja, tad tur reizēm bija grūti saprast, kas tagad runā, kas tas pa cilvēku. Ja, ja tur reizēm vairāki pa vidu runāja. Un, nu, tagad, ka video ir, tagad var labāk saprast, kas runā un rodas priekšstats, kādi cilvēki tur vispār ņemas, var reāli redzēt, ka viņi tik tiešām ir uz vietas, ka viņi kaut kā piedalas, var redzēt, kurš runā, kurš nerunā, un ir iespējams arī komentēt šos sižetus, ja? Ir iespējams viņus atzīmēt ar patīk vai nepatīk,
pašvaldība nākotnē varētu pat piedāvāt laika punktus, ja, kur var redzēt, piemēram, no 5. minūtes līdz 10. minūtēm mēs to jautājumu pārunājam, un no stundas un 20 minūtēm līdz stundai 30 mēs pārunājam to jautājumu, un tad cilvēki tā ātri varētu atrast, ok, man tad ceļi neinteresē, bet man, piemēram, interesē bērndārzi, es tieši to daļu gribu tagad dzirdēt, un tad, nu, varētu kā pa piemēru, ja, uz to skatītājs uziet virsu. Un arī atskaņošana uz mobīlajām ierīcēm, protams, būs tagad Dobeles iedzīvotajiem pulka vieglāk. Ne jau pa velti citās pašvaldībās, pat Zaļo un Zemnieku savienības valdītās pašvaldībās. Tādi novada video sižeti pastāv jau sen. Tas pats ZZS ķēniņš, Aivars Lembergs, kaut arī viņš ir gājis pāri līķiem, kaut arī viņš ir nozadis milzīgas bagātības, tomēr ļoti aktīvi un regulāri publicē sižetus vietnē YouTube. Nu, protams, to dara visticamāk kaut kādi padotie, bet nu, tur no augšas pieņemts lēmums, ka tā vajag darīt, un tas jau notiek ilgu gadu garumā, un nu, vismaz tās viņa runas tur cilvēki komentē, un tad Ventspilniekiem ir iespējams pat komentēt kaut ko tādu specifisku pa kaut kādas ielas rekonstrukciju, kur nu, es vismaz kā dobelnieks nekad neiejauktos, jo man tas galīgi nav saistoši, un es nemaz nezinu, kur tā iela ir un kā viņa daba izskatās. Un, nu, es to saredzu tomēr dienas beigās kā tādu pozitīvu soli, kaut ko nedaudz es esmu dabūjis. Tātad 23. Gads par spīti reketam, par spīti sagaidāmajam protesam ar Viktoru Aihmani. Nav zem tādas negatīvas nu, zvaigznes. Neteikšu tā. Nu, protams, bija pozitīvi, ka tas kanāls vienā brīdī te bija izrāvies uz augšu un aizgāja un nāca klāt daudz jaunu abonenti, bet nu, šeit vienkārši tāda sena politiska ideja tika realizēta. Un, nu, piemēram, es lietoju datoru ar diviem ekrāniem. Jā. Jūs esat gana videos iespējams jau redzējuši, ka es esmu liels datorspēles War Thunder cienītājs, labprāt spēlēja tankus, labprāt spēlēja lidmašīnas. Nu, tas taču ir piekš manis ideāli. Uz viena ekrāna es braucu ar to tanku, un uz otrā ekrāna ja, es varu skatīties to domas sēdi. Un nu, kaut kādā tur momentā, ja, kur nav tik intensīva kauja, kur ar tanku jābrauc pa taisnu ceļu, vai kamēr tā lidmašīna kāpj uz augšu, un tu man nav neviena ienainieka lidmašīna, es varu vairāk paskatīties uz to, kas tur viss notiek, ja, kad tai datorspēlē mierīgāks brīdis, a, kad tur atkal tāds intensīvāks brīdis ir, ja, tad es tikai klausos un koncentrējos vairāk uz to datorspēlu. Ja. Tāds formāts man tiešām patīk, es tagad pats personīgi varēšu reāli vairāk pievērsties tam, kas notiek Dobeles novada pašvaldības domē. Un šitais man patīk. Nobeigumam es varu visiem sava kanāla skatītājiem un abonentiem, kuri dzīvo Dobeles novada pašvaldībā un interesējas pa Dobeles novadā notiekošo, tikai un vienīgi ieteikt abonēt šo kanālu. Nu, varbūt varēs tad vairāk kaut ko saprast, varbūt varēs tad vairāk skatīties varas kungiem uz pirkstiem, un nu, varbūt lietas ar to tad pagriezīsies pareizā virzienā. Paldies, ka skatījāties!